šeit īpaši uz Semara hotela Lielupe atklāšanas pasākumu. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for coming to the grand opening of Semara Hotel Lielupe. We are Anna and Andris, and we are your hosts tonight. Pa labi no manis ir Anna, mani sauc Anna. Mēs centīsimies palīdzēt un atbildēsim uz visiem jautājumiem, kas jums radīsies vakara gaitā par programmu, bet esam rūpējušies, lai tā būtu vienkārši un jums saprotama, un galvenais, ka jums pašiem būs iespēja visu darīt. Tādā veidā mēs cienam jūsu laikу. Добрый вечер, дамы и господа. Анна, Андрей, мы будем ваши ведущие сегодня вечером. Надеюсь, что мы сможем ответить на всех ваших вопросов. Самое главное, что мы хотим сказать спасибо, что вы нашли возможность приехать здесь сегодня и быть вместе с Semara Hotel Lielupe на большой opening в этот вечер. Самое главное, что мы очень ценим ваше время и все, что мы хотим, чтобы вы сами ходили по отелю и нашли те места, которые вы уже получили в программе. А мы с Анной еще до сих пор будем вас все время информировать. Самое главное, это мы вам расскажем. Но я думаю, сейчас самое главное стоит за нами, это лента, но всегда кто-то должен сказать очень важных слов. Tieši tā, dārgie draugi, protams, ka svinīgais vakars jau ir sācies. Es ceru, ka jūs nobaudījāt uzkodas un dzērienus un arī burvīgu mūziku tur iekšpagalmā. Un es redzu, ka lielākā daļa jau ir arī balonu satelīti, kurus jums šobrīd vajadzētu vēl cieši turēt, jo būs īpašs moments, kad mēs visi varēsim tos ar labām domām palaist gaisā. Bet, protams, ka mēs nevaram atklāt oficiāli šo pasākumu, bet kādām svētku runām. Un tāpēc es domāju, ka ir pienācis laiks vēl kādam nelielam pārsteigumam, ko? Jā, jo parasti ir ierasts, ka vadība vai kāds ļoti ietekmīgs cilvēks ierodās ar gaisa balonu vai ar helikopteru. Kāds nāk pa durvīm, bet mums ir īpaša reize, kad mēs redzam, ka Semara Hotel Lielupe vadība un vēl kāds īpašs cilvēks ierodās ar motorolleriem tieši aiz muguras jūs, un tas ir īpašs notikums, un par to mēs priecājamies, ka šādi ar īpašām stāvvietiņām mēs pa motorolleriem ieradusies mūsu šī vakara īpašie viesi. Lūdzu, mēs aicinām jūs nākt šeit. Darbie draugi, liela daļa no jums varbūt vēl neieraudzīja, bet mūsu īpašie, viesi varētu tā teikt, šajā uzrunā, šeit uz mūsu improvizētās skatuves, kas ir kāpnes, ir ieradušies uz vespām, kā jūs redzat. Jā, šoreiz nav ar gaisa balonu, tāpēc es domāju, sagaidām ar aplausiem. Bet nepalaižam balonus gaisā vēl? Jā, un tieši tāpēc šīs mirklis ir klāt, un mēs dosim vārdu viesnīcas vadītājam Jurim Baumērtam. Un Jūrmalas vicemēram Ritai Sproģai, lūdzu. Labdien, dārgie viesi! Man ir patiesi prieks, ka mēs to esam izdarījuši. Un rekonstrukcija nekad nav viegls process, bet tomēr Jūrmalais sākusies sezona un arī Semara Hotel Lielupe ir sākusies sezona. Bet jau drusciņi savādākā veidolā. Un mēs esam modernāki, interesantāki. Un es domāju, ka būsim vieni no, varētu populārākajām vietām Jūrmalā. Es ļoti ceru. Bet tāpēc es gribētu jūs visus aicināt šovakar novērtēt, ko mēs esam padarījuši pēdējo 10 mēnešu laikā. Baudīt ēdienas, dzērienus un labu atmosfēru. Paldies! Man patiesas prieks šodien šeit būt un gods. Un tieši tāpēc, ka šodien mūs Jūrmala ir apveltījusi ar sauli. Un kāpēc? Visticamāk tāpēc, ka jūs mīlat savu darbu, esat viņiem uzticīgs. Un gribu novēlēt tā, lai viesnīcē vienmēr ir bagātīgi notikumi, lai varētu vienmēr par viņiem runāt un lepoties ar tiem, un pašiem darbiniekiem, īpašniekiem, direktoram, lai būtu vēlme un patika vienmēr strādāt, lai nav jānāk uz darbu
ar īgnumu, bet jānāk ir ar prieku. Izdzīvojiet savus sapņus, lai jums vienmēr viss ir piepildīts. Neaizmirstiet arī mūsu Jūrmālas domu. Es domāju, ka mēs arī jūs neaizmirsīsim, tāpēc, ka mēs bez jums nevaram. Mēs lepojamies ar to, kas mūsu pilsētā ir. Mēs gaidām mūsu viesus, turistus, veidojam dažādus pasākumus, lai mums kopīgi viss izdodas. Un patreiz es gribētu jums arī uzdāvināt, un kolēģis pienest tādu kastīti. Tūlīt. Laistās unikāls materiāls, lai vienmēr priecēju jūs, lai vienmēr jūs ilūkotos šeit un redzētu sevi. Vienmēr viņš tā kā spogulis ir spīt un ir zināt sevi, lai mēs ziniet, ir tās putniņš bezdalīgi. Tika tojās negaiss un lietas, viņš parasti meklē savu lidojumu vietu starp debesīm un zemi. Es novēlu jums atrast savu lidojumu vietu, lai jums vienmēr ir lidojums tajā dimensijā, kur jums viss izdodas, lai jums veicas. Paldies! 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 Nu, šobrīd šis svarīgais atbildīgais brīdis aicināšu jūs ārpus lentas otrā pusē, jo mums ir tā svinīgā ziņa, ka klasika māca, ka griežot kopīgi lentu, tā ir kā savienība, un jūs reizē uzņematies atbildību par turpmāko ceļu šim brīnišķīgiem notikumam. Tā kā dariet to, un lai vienmēr, kā mēs dzirdējām, būtu prieks nākt uz darbu, un Jūrmalas pilsēta lepotos ar šo notikumu. Savukārt pārējie drīkst aplaudēt. Es tagad aicināšu jūs vismaz pāris baloniņus katru. Jums būs jādod starta signāls, un mēs laidīsim gaisā šo skaisto. Es teiktu, ka varbūt gan Juris, gan Rīta var paņemt katrs par šīm pušķim veselām. Tā būs ļoti skaista, manuprāt. Tikai Ir arī šķēris. Turieties stingrāk, Rīta, jo var uznest gaisā. Rīta tikko ar vespu izbrauca, Rīta noturēs šo jūs nāciet 3 soļus priekš, tas būs, es domāju, nāciet vēl, lai uzlidot tā, un tad tas ir starta signāls visiem pārējiem, ja? Tad, tā teikt, lai notiek. Laižam balons gaisā ar labām domām, darbie draugi. Ar labām domām. Now we all together can release balloons with a good thought. Kas nekas izvilks, ne? Kādām balkonā būs pārsteigums šodien, ko? Kāds klauvē pie logu, atver logu balons. Nu ko, es domāju, ka, dāmas un kungi, tagad mēs ar Annu īsi pastāstīsim jūsu uzdevumu. Un jūsu uzdevums ir vissvarīgākais ir baudīt šo vakaru, uzkodas dzērienus un pašiem piedalīties ekskursijā, jo ierasti, ka jūs kāds liek skatīties, nē, šoreiz jūs esat saņēmuši mazas lapiņas, attiecīgi jūs redzat, kur atrodas baloni, rozā krāsā, tas ir oranžā krāsā, jūs noteikti varat iet iekšā un jūs arī pēc norādēm sapratīsiet, bet noteikti izdariet to. Un tātad mēs aicinām apskatīt lielo auditoriju, wellness centru, bērnu klubu, viesnīcas numuriņus un panorāmas zāli. Tieši tā, bet tas vēl nav viss. Es domāju, ka liela daļa jau ir pamanījuši, ka ejot uzreiz sanāk pa labo pusi. Ir arī fotosalons, kur var iemūžināt sevi ar dažādiem interesantiem aksesoriem, un kas ir, manuprāt, pats galvenais, ka turpat arī uz vietas var saņemt arī bildes, nav jāgaida necik ilgi. Tāpēc, manuprāt, šīs ir ļoti jauka aktivitāte, ko varētu noteikti uzreiz arī izmēģināt. Protams, visus pieminētās Andra aktivitātes, bet vēl kas ir svarīgi, mēs aicināsim jūs šodien arī apskatīt numuriņus, un tur arī būs kāda pārsteiguma. Vairāk nestāstīsim, citādi galīgi nebūs interesanti. Vēl vairākas reizes jau vakarā esam aicinājuši atstāt savas vizītkartes, ja biznesa kartes, bet ja tādas nav, tad attiecīgi foajē zālē jūs tādas varēsiet aizpildīt un iemest lielajā melnajā box office, jo mēs vakara gaitā pulksten 19:40 10 brīnišķīgas balvas no Semarā hotela Lielupe izlozēsim, un ticiet man, mēs šodien noskaidrojām, ka kāda noteikti veiksies. Yes, ladies and gentlemen, we have a lottery today. That's why we ask you to leave your business cards at post box there inside in the lobby, and we today have 10 beautiful and really fantastic presents.
Mēs redzam, ka mums ir blakus arī bērni un viesu skaitā, tādēļ noteikti aiziet, kur ir bērnu klubs, jo tur ir iespēja izmēģināt jaunākās tehnoloģijās un touchscreen spēlēs. Ir arī treniežieru zāle, tā kā puiši, viss ir skaidrs, dāmas arī. Ir sāles istaba, spa un wellness centrs, tā kā droši, ja ne šovakar, tad rīt parīt noteikti nāciet. Dārgie draugi, manuprāt, vēl kas ir svarīgi, ka šodien 10. stāvā speciāli jums paveras brīnišķīgs skaists uz Jūrmali. Es pat teiktu, ka varbūt labākā panorāma Jūrmalā vispār, un tur būs, protams, arī garšīgi kokteļi, labs DJs ar brīnišķīgu mūziku. Tāpēc, ja kādā brīdī esat visu iztaigājuši un saprotat, ka gribās drusku atpūstiet, tad 10. stāvs ir jūsu rīcībā. Savukārt, pulksten 19. jeb apaļa stunda jūsu rīcībā, mēs gaidām jūs tajā skaistajā dārzā, kur mēs sākumā klausījāmies dzīvo mūziku. Tur mēs atkal baudīsim uzkodas, būs torte un lielā loterija. Tā kā, kā mēdz teikt, jūsu brīvais laiks Семара Hotel Лиолупе. Дорогие друзья, мы всех вас желаем видеть сейчас внутри, потому что там будет много разных интересных экскурсий. Я надеюсь, что у всех есть программки. Если нет, то там на молбертах можно увидеть все по счету, все по времени, по этажам, где что можно посмотреть. Поэтому всех приглашаем внутрь и начинаем, скорее даже продолжаем наш вечер. Да, справа фотосалон, слева фотосалон, в кармане селфи. И не забывайте свои визитки там. Там лотерея. И 10 призов. Огромных, очень-очень У вас хороших. уже 55 минут. Tiešām nav, neviena kārtība nav, ja? Nav. Man arī nav. Нет, есть, Наташа. Ты уже закинула. А как мы потом решим, кто победитель? Будете делиться. Es palūkšu tūlīt, lai atnes pamājam mūsu lidojušam drona aprātam, kurš ļoti strauji pietuvojās un izjauc Rīgas lidostas sabiedrisko kārtību. Tā. Ir, ja? Trīs, 2, redz, ka jums tomēr bija. Tā ir jūsē, ja? 1, stop. Un tagad notiek pats svarīgākais, dāmas un kungi. Mēs ar Annu nekādā veidā neuzņemamies atbildību par to, kas tagad notiks. Tāpēc ir izsaukts viesnīcas atbildīgākā persona no šī brīža. Viņš arī izlozēs 10 laimīgos. Mēs tie paskaidrosim, kas ir dāvanās. Brīdinām, ja mēs izsaucam laimīgo, attiecīgi, ko Juris būs izlozējis, un viņš nav uz vietas, mēs skaidām līdz 10. Ja 10 sekundžu laikā neierodās īpašnieks, mēs valkam nākamo, lai kāds noteikti aiziet no šīs skaistās viesnīcas ar laimīgo balvu. Да, дорогие друзья, если вытаскиваем карточку и человека нету на месте, на мероприятии, то, увы, считаем до 10 и потом смотрим и ищем другого счастливчика. Так будет, по-моему, честно. Juris saki, tā ir? Jā, viss nolēmām. Pirmā balva ienirsti vasarā kopā ar viesnīcas wellness centru un spa procedūrām. Lieliska dāvana, speciālais vasaras piedāvājums, spa procedūra, liepziedu vasaras smarža, cik skaisti skan. Jā, skaisti gan, žēl, ka mēs nepiedalāmies, vai ne? Bet, nu jā, tieši tā, tas mirklis ir klāt, jā. Pasniegs ir kaut ko atnesis? Kārtīgs ir ļoti daudz. 759 saskaitīt. Tiešām, jā. Tātad, un spa procedūra liepziedu vasaras smarža savā īpašumā iegūst. Un apsveicu, ka tā nav, tā ir viņa, tā kā nopelnījis, Ilze Krēsliņa. Lūdzu, Īrijas Latvijas tirdzniecības kamera. Tā. Nevar saprast, iet domāju nāk. Ir.
Ir. Ilze šeit aplausus. Un Ilze nekad nesaka, ka tev neveicās loterijās. Ilze, lūdzu paņemiet šo laimīgo un Latloto metiet iekšā visur. Tā jūs laimīgā vizītkārta. Apsveicām. Nu, mēs turpinām ar nākamo balvu. Un nākamā balva, manuprāt, ir tiešām forša. Vismaz es ļoti gribētu, ka es piedalos šajā loterijā, jo tā ir izmitināšana Family Club numurā. Numuriņā ir īpaša bērna istaba ar 2-stāvīgu gultu, krāsainām tapetēm un citiem dažādiem knifiņiem mazajām atlasēm. Tā lūk. Mēs tagad uzzināsim, kurš būs laimīgais. Vitālijs Puķītis. Puķītis, Latvijas Visi laikam zina. Filiāles vadītājs. Interlux. Bija prieks. Jo vienā brīdī bija tāds Tas bija prieks. Tas nozīmē, ka ir, ja? Un ir tik tiešām. Pajautāsim, vai viņš uzvarējis. Atvainojiet par nepieklājīgu jautājumu, vai jums ir bērni? Super! Tad jūs pats visu ieraudzīsiet un izlasīsiet. Jūs esat klubā. Tēvu klubā uzreiz? Apsveicam. Turpinām ar nākamo. Jā, paldies par aplausiem. Tas būtu tiešām jauki, ja varētu vai ne katru uzvarētāju atbalstīt ar aplausiem. Un mēs turpinām ar nākamo balvu. Anna, ja domājies, cik grūti ir aplaudēt citiem, kuri uzvar. Tāpēc nav tik tie aplausi. Es esmu pārliecināta, ka šeit ir cilvēki, kas priecājas par citu veiksmēm un arī uzvarām. Tā kā. Varam pacelt rokas? Nezinu nevienu. Skaidrs. Visi bauda ēdienas un dzēriens. Tāpēc. Romantiska saulrieta sagaidīšana divvientulībā. Dāvanas karte vakariņām 210. stāvā terasē ar panorāmas skatu uz Jūrmalu. Mēs tikko tur bijām un augšā, tas tiešām ir romantiski. Nu, kāds iegūst to visu? Nu, aiziet! Lelde Stepāne. Ir skaļāk aplausi. Bija skaļāk. Lelde, nu, ko vēl skaistāk šovakar? Divvientulība, es nopučošu. Andri! Jā, jo es jau noteikti raukšā nebūšu. Lelde, apsveicam tevi. Jā, starp citu, apsveicam no sirds un mēs bijām tiešām burtiski tikko 10. stāvā un saucām visus šeit lejā, lai varētu izlozēt uzvarētājus, un DJs palika galīgi drūms un bēdīgs, un saprata, ka viņš tur paliek viens. Un tad mēs viņam apsolījām, ka pēc loterijas mēs aicināsim, protams, arī pēc svētku pārsteiguma ļoti garda, aicināsim visus augšā turpat turpināt, protams, ballīt un skaisto skatu baudīt. Nu ko, Wellness centra abonements veselam ķermenim un garam dāvinā Wellness centra abonementu basēna somu un turku pēc džakuzi un trenežieru zāles apmeklējumu. Un uzvarētāja ir Eļena Serebrjakova. Lūdzu, Nikos Travel. Super! Nu skaisti. Īstais brīdis baudīt Wellness procedūras, vai ne? Tieši tā. Apsveicam. Pagaidām īstajiem cilvēkiem prāvās. Un man vispār liels prieks, ka visi arī ir šeit. Tas ir ļoti patīkami. Tāpēc mēs turpinām ar nākamo balvu. Un tā gan ir tāda uzreiz redzama, kas tas ir un ļoti noderīgi. Tas ir Semerāk hotels Čemodāns. Skaisti, vai ne? Я тоже хочу. Ar to noteikti var iet uz citiem hoteļiem. Tā kā speciāli ienāk, parādīt, teikt, te nav. Ну, tagad gan mēs uzzināsim. Ja точно не вы, может быть вы? Ja pareizi es izlasīšu uzvārdu, bet es ceru, ka tāpat sapratīs, tā ir Anna Talabājeva. Bija kliecies. Tātad Anna ir un tiešām man ir prieks par Annu. Man prieks, ka viņi iegūst šo skaisto čemodānu. Lai arī man ļoti patīk. Nodemonstrē uzreiz. Bezmaksas reklāmas rolītes. Super, apsveicam.
Ļoti skaisti. Nu, turpinām ar bērnu tēmu. Tātad nākamā balva ir Tusiņš bērnu klubā. Tie bērni, kas šodien jau šeit ciemojušies, jau ir novērtējuši, un es jau esmu dzirdējusi no vecākiem, ka bērns no turienes dabūt ārā, principā nav iespējams. Tā kā 2 stundas. 2 stundas bērnu Tusiņā iegūst Ieva Lasmane. Pazīstat Ievu? Labi, nu mēs ticam. Mēs ticam. Lai jums labi tajā bērnu klubiņā tur iet. Starp citu, mums ar Ānu bija iespēja pirms kāda laika būt Vecrīgas sirdī un atvērt arī vienu no Semerā hotela viesnīcām, un tā bija Metropole, un nākamā balva ir atpūta Rīgas pašā centrā Semerā hotela Metropole īpaši jums paredzētā numurā. Un uzvarētāja mums ir Vija Ejuba. Pēc aplausiem arī izskatās, ka Vija arī ir to pelnījusi. Viņa ir to pelnījusi pilnīgi noteikti. Šī pirmo reizi, kad es piedalos kādā loterijā, kur pagaidām visas ir laimīgi pilnas un visi cilvēki uz vietu. Nepiesauc, bet es tieši to pašu gribēju teikt, tiešām. Nu, tad turpinām mūs tāds pašs nots. Nu, es domāju, ka šovakar visi baudīja ļoti garšīgas vakariņas, un tad, nu, nākamā balva ir vakariņas restorānā Lielupe 2 personām. Uzvarētāja mums ir Marina Besedina. Marina, laikam vienīgā par savu priecājās. Es arī priecājos. Jūs arī. Jā, visi. Apsveicam Marinu. Tā teikt, sāls istabas abonaments. Dāvanā relaksējošo atpūtu wellness centrā saņems nākamās laimīgās vizītkartes īpašnieks. Un es jau gribēju teikt, nu nevar būt tā, ka tikai dāmas vinnē. Sāls istaba tiek Jānim Meldrājam. Baltic Blues Events. Skaidrs, kurš arī tik Sāls istabā. Apsveic. Nu, ko nevar būt, jau ir pienākus kārta 10. balvai, tātad noslēdzošajai šodien, vai ne? Un tā, nu, tiešām laikam ir vissaldākā balva, ko? Skaistākā atpūta divatā Teras Suite numurā, kas atrodās 10. stāvā, un arī tur būs dzirkstošais vīns un svaigi augļi, un arī šokar tas visā nāk komplektā, un tā ir mūsu galvenā balva, un es centīšos izlasīt. Vārds ir Roman, un uzvārds varētu būt Mičuka. Mūzika. Nu tad ir internacionāli rakstīts. Ir. Romāns ir ļoti labi, tas ir mans galvenais. Mēs ļoti atvainojamies par uzvārdu, bet kad cilvēks laimē, tad jau uzvārdam vairs nav nozīme. Apsveicam. Paldies, apsveicam. Roman, kas tas bija? Что ты сейчас? Kas beigās ir uzvārds? Сразу отдал. Жена, правильно, все же спокойно. правильно. Можешь идти обратно. Вот мужчина, хороший муж, победил машину, Бентли, дом, сразу жене. Все. Аплаусы, пожалуйста. Настоящий мужчина. Я бы так не смог. Bet tagad, dāmas un kungi, es domāju, ir tas saldais brīdis, klāt, Anna, я пошутил. Смог. Я знаю. Наверно. Bet tagad es domāju, tas brīdis ir klāt, kad mēs vēlētos aicināt visus nāk šeit, jo nu, īstie svētki ir tad, kad ir kaut kas salds un gards. Un es domāju, ka mēs varam aicināt mūsu gardie īpašie paraugi, pavāri un arī kulināri vestu nu, šeit centrā šo brīnišķīgo izstrādājumu, kas gadus simtiem ir priecējis cilvēks. Un tā ir torte. Tieši tā. Nu, gribās teikt torte studijā, vai ne?
torti dārzā. Torti dārzā, jā. Iekšpagalmā pie mūsu skaistā baseina. Bet tik tiešām mēs, protams, apsveicam visus uzvarētājus, bet arī pārējos, kas ir piedalījušies, un es domāju, ka šī gardā kūka arī būs tāds kā patīkams pārsteigums un radīs labu sajūtu, un kam spēsim priecāties par pārējiem. Man grūst, cik skaisti kūka ir ieradus.